Svētrus tēma šodien. Mans dievs un mana draudze. Mans dievs un mana draudze. Es personīgi pazīstu savu dievu. Viņš ir šeit. Un es pazīstu draudzi, kurai es piederu. Un mana draudze ir draudze Kristus pasaulē. Lūk, šeit ir mans Dievs un šeit ir mana draudze. Tā ir mana dzīve, tā es dzīvoju un nekas to nemainīs. Amen! Te ir mans Dievs un te ir mana draudze. Saki, te ir mans Dievs un te ir mana draudze. Te ir mana draudze. Amen. Halleluja. Šī vieta ir atmodas kalve. Saki, atmodas kalve. Kalve. Tas, ar ko mēs nodarbojamies, ir ļoti, ļoti nopietni. Saki, tas ir ļoti nopietni. Es jūs nedzīru šodien! Cilvēki, kas staigā no vienas draudzes uz otru, un nekur neiesakņojas, neuzņemas atbildību, šāda tipa cilvēki ir zem jautājums zīmes, vai viņiem ir Dievs. Jo Dievs no draudzes nav šķirams. Mans Dievs un mana draudze. Ja tu apgalvo, ka tev ir Dievs, un tajā pašā laikā tu ignorē draudzi, tev nav Dieva. Ja tu saki, man ir draudze, un tajā pašā laikā ignorē Dievu, tev nav Dieva. Ja tu apmeklē dažādas draudzes un nekur neuzņemies atbildību, jeb par grupiņām varētu būt līdzīgi, bet paldies Dievam, mums šāda lieta draudzē nav. Viņa nav atļauta. Staigāšana pa grupām, izņemot atsevišķu gadījumus. Un ja staigāju no vienas otras vietas uz otru, ignorējot draudzes mācību, ignorējot draudzi, man tīkās domāt, ka tu esi bez Dieva. Tieši tāpat internetā. Tu vari skatīties dievkalpojumus internetā, taču ir ļoti viegli noskatīties vai no internetā vai kādu disku, kāda mācītāja ir sprediķi. Internets ir pilns ar to. Un ticēt, ka tu esi ar Dievu, draugs. Ja tu neesi konkrētā draudzē un neuzņemies konkrētu atbildību, un tev nav konkrēta cilvēka, kam tu atskaities, es domāju, ka tev nav Dieva. Mans Dievs un mana draudze. Bet tas bija tāds ievads, bet ne par to būs runa. Es sludināšu no Rutas grāmatas, no pirmās, nu, visu grāmatu. Bet atslēgas pants ir 16. Rute sacīja Naomijai, nespied man tevi atstāt un no tevis aiziet, jo kur tu iesi, es iešu, un kur tu mitīsi, es mitīšu. Tava tauta būs mana tauta, un tavs Dievs būs mans Dievs. Tava tauta būs mana tauta,
Un tavs Dievs būs mans Dievs. Lai dzīvais Dievs būtu tavs Dievs, tev ir jāstājas sava tauta un jāpievienojas Dieva tautai. Amen! Lai tavs Dievs būtu tiešām tavs Dievs, tev ir jāstāj pagānu draugi un jāpievienojas dzīvā Dieva draudzei un jāiegūst jauni draugi. Amen! Vai kāds saprot, ko es runāju? Te ir mans Dievs un te ir mana draudze. Te ir mans Dievs. Dievs ir draudze. Draudze. Vāc, jūtāju mārcēm cīt. Tas nav bībeliski. Dievs ir visur esošs Dievs. Amen. Dievs ir visur esošs Dievs. Bet priekš tevis Dievs ir draudze. Viņš ir visur, bet vai viņš ir ar tevi atkarīgs no tā, vai tu esi konkrētā draudzē, dzīvā draudzē. Dzīvā draudzē, saprot, dzīvā draudzē, kas ievēro Dievu gribu un Dievu baužļus. Kas uztur personīgas attiecības ar dzīvo Dievu. Draudzē. Kad tu uzņemies pienākumus un atskaities par savu darbību. Nevis noskaties kaut kur, vai apstaigā konferences, apstaigā draudzes, saņem kaut kādu barību, Un tajā pašā laikā tu patiesībā neesi draudzē. Tu nevienam neatskaities. Saki, mans Dievs un mana draudzē. Tā tev pavisam vienkārši. Tev nevar būt Dievs, ja tu ignorē draudzi. Un tev nevar būt draudze, ja tu ignorē Dievu. Radot ilūziju, ka tu esi draudzē, neuzņemoties pienākumus un atbildību. Vai nav ļoti vienkārši patiesībā viss? Kāpēc mums visu vajag sarežģīt? Kāpēc mēs mīlam visu sarežģīt? Kāpēc mēs iedomājamies sev gudrāk par Dievu? Mēs paši zinām, paši varam izdomāt. Vasaras svēkos Dievs nodibināja ko? Priekš kam? Ko nodibināja? Vasaras svēkos. Ko nodibināja vasaras svēkos draudzi Kristus pasaulē? Draudzi. Draudzi. Labrīt. Draudzi. Šo viss aizmigurs kaut kādi. Nu, tu jau pats te zini, kaut kādu mūziku te zini izdomājis smago. Un pats vēl kā grūzī mūs tagad, un tad brīnies, ka mēs nerunājam vairs neko. Mans Dievs, mana draudze, visur mana draudze, visi brāļi māsu mēs esam. Vispār. Visi labi ir. Visi vienādi Dieva priekšā ir. Kāpēc tu domā, ka tev tā vispareizākā draudze te ir un tā pareizākā mācība šeit vispār tev te? Mums nav vispareizākā mācība, bet mums ir pareiz Dievs. Dievs, dzīvs Dievs, un te ir mana draudze, un te ir mans Dievs. Man nevajag musulmaņu Dievu, katoļu Dievu, pareizticīgo Dievu, baptistu Dievu, luterāņu Dievu. Man vajag dzīvo Dievu. Dievs ir. Un kas viņu meklē, tas viņu arī atrod. Labi, ķeramies pie lietas. Rutas grāmata. Kāpēc tu mūs grūzī? Draudze, viena draudze, viens Dievs. Ir daudz sēd pie Dieva. Ir daudz draudzes. Es varu būt tur un tur un te. Visu bija mācītājiem Dievu vārds. Ko tu uz grūzīte? Tāpēc, ka tikai tād, draugs, šīm spredītījiem šodien ir ļoti... Nu, pasakiet. Nolasiet man. Nu, tu... Išķiroši nozīme. O, ļoti labi.
sasiklus. Liela nozīme, bet vēsturiska nozīme. Šajās prediķī būs, es tev gribu parādīt, ka šajos vārdos, kas varbūt tev liekas pārāk radikāli, ka šajos vārdos, kas tev liekas pārāk, nu tieši, pārāk smagi varbūt iespējams, varbūt ne tādā tonī izteikt, kādos tu gribētu, šiem te vārdiem ir, tajos ir ielikts viss Dieva vīzija, viss Dieva plāns, viss, ko Dievs vēlās, sākot no šīs vietas. Tajā brīdī, saproti, tajā brīdī, kad cilvēks pieņem lēmumu būt konkrētā draudzē, būt kopā ar konkrētu Dievu, kura vārds ir Jēzus Kristus, tas Jēzus Kristus, kas mir par mūsu grēkiem un augšām un cēlās pēc rītdienas dienām, tas Jēzus Kristus, kas sagatavoja 12 mācekļus, tas Jēzus Kristus, kurš izsūtīja mūs un teica, ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas. Es par to Jēzu runāju. Ne par to Jēzu, kuru daudziem patīk paklausīties un neko nedarīt. Ne par to Jēzu. Ne par to Jēzus runāju, kurš ir tikai žēlstība. Ne par to Jēzus, kurš ir tikai bauslība. Es runāju par dzīvo Dievu, par dzīvo Jēzus Kristu. Tajā brīdī, kad cilvēks pieņem lēmumu ticēt dzīvajam Dievam, kura vārds ir Jēzus, saki, viņa vārds ir Jēzus. Viņa vārds ir? Jēzus. Viņa vārds ir? Jēzus. Viņa vārds ir? Jēzus. Viņa vārds ir? Tajā brīdī, kad cilvēks pieņem lēmumu būt kopā ar Jēzu dzīvo Dievu un būt konkrētā draudzē, šajā gadījumā te ir mana draudze, šajā gadījumā es esmu draudzē Kristus pasaulē, draudzē, kur tic svētā gara dāvanā, draudzē, kur tic, ka cilvēki ir jāprūpē un jāmīl, ka ir jābeido mācekļi. Draudzi, kas tic evaņģēlijam, pilnam evaņģēlijam. Tātad, tajā brīdī, es atkārtoju vēlreiz, jo šie vārdi ārkārtēji svarīgi priekš mums, priekš manis, priekš tevis un priekš pasaules. Tajā brīdī, kad cilvēks pieņem lēmumu būt ar dzīvo Dievu, kura vārds ir Jēzus, un pieņem lēmumu būt dzīvā draudzē, konkrētā draudzē, kas pieņem lēmumu, lūk Mārts Šiencīs šajā gadījumā, mācītājs, būs mans līderis. Viņš būs mans līderis. Tajā brīdī, kad es pieņemu lēmumu būt konkrētā draudzē. Es pieņemu konkrētu līderi, konkrētu vadītāju. Es apmeklēju mājas grupiņu, es izvēlos konkrētu vadītāju. Konkrētu vadītāju līderi. Tad, kad es esmu un izvēlos klausīt un darīt un ticēt tā kā šajā draudzē. Draugs, šajā brīdī, tu pat nevari iedomāties, kas notiks tavā dzīvē un kas notiks caur tevi. Lūk, tikai tieši tajā brīdī Dieva žēlstība, Dieva svētība visā pilnībā izpaudīsies tavā dzīvē un caur tavu dzīvi un kalpošanu. Mācītāja Mārciņa, citu baigi nepārliecināti. Tu jau baigi enerģiski runāji un tā pārliecoši, bet tu man tā Bībelē tā arī neko nepamatoji šai šodien. Parāda man to Bībelē. Rutes grāmata. Es parādīšu to Bībelē. Un vēl pateikšu kādu noslēpumu. Ka viens cilvēks, kurš pieņem lēmumu būt ar dzīvo Dievu un būt draudzē Kristus pasaulē. Šis viens cilvēks var aizsniegt visas zemes iedzīvotājus. Šis viens cilvēks. Nu, tu mums tāds pasakas. Šis viens cilvēks, ko iespējams tu esi atvedis pie Dieva. Tu esi atvedis viņu pie Jēzus.
Tu mīli viņu un rūpējies. Tu vādi viņu pa Dieva ceļiem. Un šobrīd tev viņš liekas spurains, ežains, as. Šobrīd tev ar viņu varbūt jātielējas un jāstrīdās. Taču viņš ir pieņēmis lēmumu, ka te ir mans Dievs un te ir mana draudze. Un es cīnīšos un iešu uz priekšu. Draugs, tu pat nevar iedomāt, ka šis viens cilvēks, man tu kalpo šodien, var izrādīties 100 tūkstošu cilvēku glābējs. Es neticu. Tu tici? Tikai tāpēc, ka Jensīns to skaļi pateica. Kāds lēmums? Mans Dievs un mana draudze. Vai tiešām reiz pēc kara dievkalpojuma, tas bija sen, kaut gadus 6 apakaļ, evaņģelizācijas dievkalpojums, tā bija kāda draudze Latvijā ar daudz cilvēkiem. Un es sludināju vienkārši evaņģēliju. Vienkārši evaņģēlijas. Dievs piedod, Dievs dziedina. Tad visas tās 4 lietas, Bībele, lūkšana, draudze, kalpošana, elementāri viss. Pēc tam bija dziedināšana, tu viss gāja tā kā vajag pēc programmas. Un kas vīrs pēc dievkalpojuma pienā pie manis? Nu, izskatās gudrs, izskatījās, prātnieks. Un šī pienā pie manis, nu, redz, ka kristieši jau 100 gadus. Un viņš tāds, pat es klausījos un domāju, nevar būt tik vienkārši. Varbūt iespējams viņš pirmo reizi dzirdēja evaņģēliju. Saprotamā veidā, ka nevar būt tik vienkārši. Draugi, viss ir vēl vienkāršāk. Tajā brīdī, kad tu izvēlies savu Dievu un savu draudzi, tajā brīdī tu vari kļūt par 100 tūkstošu cilvēku glābēju. Tu pat vari matemātiski aizsniegt visu pasaules iedzīvotājus. Tūlīt mēs nodemonstrēsim klipiņu. Tur būs titri krievu valodā. Lasiet, tur būs titri apakšā. Vienkārši matemātika, draugi.
Un tas nebija gadi 12. Gadi 12 ir, ka viens 12. Viens aprūpē 12. Te viens cilvēks viena. Tad kāds bija tie teksti, kurie valodā? Ja evaņģēlists katru gadu pieved pie Jēzus 1000 cilvēkus, tad cik gadus vajadzētu viņam, lai viņš aizsniegtu visas zemes iedzīvotājus? 15,000 gadus. Tālāk bija rādīts klipā, ka tikai daži no tiem cilvēkiem, gadā 1000, tikai daži paliek ar Dievu un daži pieaug viņā un paliek reāli ar Jēzu. Otrais piemērs bija, ja viens cilvēks, viens kristietis, kurš ir kļūst par mācekli, un viņš, tur bija vārdā Pāvils nosaukts, un viņš izvēlās Timoteju, izvēlās vienu cilvēku un gada laikā dara viņu par mācekli. Un sagatavo viņu tādā mērā, kā arī viņš spēja gada laikā sagatavot citu mācekli. Tad ir vajadzīgi, no viena cilvēka sākot, ir vajadzīgi 37 gadi, lai izglābtu visu zemes iedzīvotājus. Vai nav forši? Teorētiski tas ir iespējams. 37 gados. Tad ir jautājums. Darīt par mācekli. Nevis tikai sludināt, bet darīt par mācekli. Vai ir iespējams būt māceklis bez draudzes? Bez līderiem? Vai Timotejs var pacelties bez Pāvila? Vai tas pārējie cilvēki aiz Timoteja var pacelties bez Timoteja? Vai tas ir iespējams? Tas nav iespējams. Tātad, mans Dievs un mana draudze. Saki, mans Dievs un mana draudze. Es tikko pierādīju matemātiski, ka ir iespējams. Tajā brīdī, kad viens cilvēks izvēlās savu Dievu, nodoties viņam pilnībā un izvēlās savu draudzi, kurā ir māceklība. Pat nevajag gā 12, gā 1 pieteik, šajā gadījumā bija gā 2 laikam. Pāvils izvēlējās Timoteju un vēl vienu tur bija parādīts. Un ir iespējams 37 gadu laikā izglābt visas zemes iedzīvotājus, teorētiski. Tātad es pierādīju, ka, ja cilvēks izvēlās savu Dievu un savu draudzi, tad viens cilvēks var izmainīt visu pasauli. Ir kāds ar matemātisko domāšanu te? Ot. Lauriņš. Tur bija kāda kļūda Dieva visā tur? Viss ir čikniekā, ja? Un viss ir pareizi, ja? Viss ir pareizi. Gada laikā, ja viens sagatavo. Es domāju, man nav vēl 12 mācekļi. Bet, vidēji mums vajag, es domāju, kāds 3 gadus, lai pacelt vienu mācekli. 3 gadus. Lai pacelt tādu cilvēku, kurš spēja citus sagatavot kā mācekļus. 3 gadi apmēram paiet, varētu būt. Gadu laikā. Īpaši izņēmumi tikai. Bet ja es ņēmu tādus 12 cilvēkus vienlaicīgi, katram 3 gadi, bet ne jau pēc kārtas 3 gadi, vienlaicīgi katram, visiem 12 cilvēkiem 3 gadi. Cik tad būs gadu laikā visu pasauli izglābta? Tur jārēķina baigi smagi, vai ne? Kalkulātoru vajag. Mans Dievs un mana drauze. Labi, ejam tālāk. Tas bija neliels ieskats tajā, kad viens cilvēks var ietekmēt visu pasauli. Ja viņš ir ar Dievu, un ja viņš ir konkrētā draudze, ja viņš ir māceklībā, ja viņš ir māceklis pats, un viņš veido pats mācekļus. Nākamais. Lai cilvēks atzītu Dievu par savu Dievu, un lai viņš būtu konkrētā draudzē, kādam
ir viņš jāpieved? Kādam ir jāatved? Un arī tad, ja kāds ir atvedis, kādam ir jākalpo šim cilvēkam? Kā Pāvils Timotejam. Saki, kādam ir jākalpo? Kādam ir jāmīl viņš? Un Rutas grāmatā es sāsīšu notikumu. Pārstāsīšu visu grāmatu. Kā viena meitene izmainīja visu pasauli. O, mācītāji, nevar būt, kas tā Rute kaut kāda tur. Rutas grāmatā. Tieši Rute ir tā, kas ir izmainījusi visu pasauli. Draugi, Rute ir izmainījusi man dzīvi. Manu dzīvi un tavu dzīvi. Un tie, kas zina, nesakiet. Un tie, kas nezina, tas būs pārsteigums beigās. Kādā veidā? Tātad es stāstu šo notikumu Rutas grāmatā no pirmās nodaļas. Reiz dzīvoja, nu kā pasakā vecīs un vecinīte, bet šajā gadījumā tiešām dzīvoja pāris. O, vīru sauca Eli kas laikam? Elimelehs. Vīru sauca Elimelehs un sievu sauca Naomija. Saki Elimelehs un Naomija. Amen. Tas bija precēts pāris. Viņam bija divi dēli. Arī viņam šeit vārdi minēti grāmatā Mahlons un Kiljons. Un viņi dzīvoja soģu laikmetā. Tātad Bībelē ir soģu grāmata. Soģu laika, kas par laiku? Tas bija anarhijas laiks. Ja kāds atcerās, kad sabruka padomju impērija, Latvijā valdīja anarhija. Dzīvoja kāds savos laikos? Visi tie kooperatīvi, rekets un tā tālāk. Anarhija. Valsts un policijas bezpēcība un tā tālāk. Anarhija. Un soģu grāmatu raksturo viens pants. Katrs darīja to, kas viņa acīs likās taisnīgs. Tad šie cilvēki Izraels, tā bija Dieva tauta, faktiski šodien draudze, dzīvoja katrs tā, kā pašam likās pareizi. Nevis tā, kā Dievs grib, bet tā, kā pašam likās pareizi. Un lūk, šādā laikā dzīvoja šis pāris. Bet šis pāris bija dievbijīgs. Man ir konkrēti pierādījumi, ka Naomija tiešām bija dievbijīga. Bet šajā zemē, Izraela zemē, viņi dzīvoja Betlēmē, tajā vietā, kur arī Jēzus piedzima. Un šajā zemē izcēlās bats. Nu, šodien tas varētu būt ekonomiska krīze, ļoti pamatīga krīze. Un viņiem nācās izbraukt no savas valsts un apmesties ārzemēs. Moāba zeme. Bet šī Moāba zeme gan nebija tālu, pāri Jordānu netālu. Un tur viņi dzīvoja. Draugs, ja tas simbolizē Dieva tauta šodienas draudze, un ja Naomi un šis pāris bija dievbijīgi, un tomēr viņi cieta badu, tas nozīmē, ka grāmatā ir arī Ieba grāmata, ka ticīgs cilvēks, arī tu, reizēm neizskaidrojumu iemeslu dēļ vari ciest. Un nevienmēr tu tiešām būs vainīgs. Vienkārši notiek tā, kā notiek, un galu galā, ja arī Latvijā ir ekonomiska krīze, nav jau tā, ka viņi tev iet garā. Es nepareizi saku. Tāpat arī, kad ir kārtējās bankas bankrots, nu nav jau tā, ka tas tevi neskar. Piemēram, baptistu mācītājs Jānis Balods, mans pirmais mācītājs Limbažos draudz, kur es apmeklēju, un es zinu, ka viņam bija meitiņa, kura nomira 17 gadu vecumā. Un šis mācītājs, viņš pats to liecināja, ka viņš bija lūdzis tādu lūkšanu. Pirms nomira šie meitiņa. Dievs čīstīja man ugunīs. Un pēc šīs lūkšanas nomira viņas meitiņa.
Un kopš tās reizes viņš vairs nekad nelūdz tādu lūkšanu. To viņš pats teica predikē. Es vairs nekad nelūdzu lūkšanu, lai Dievs šītī man ugunīs. Es nezinu, kas un kāpēc, bet tā notika. Un iespējams, kad pats mācītājs Jānis Balodis tur... Nu, nav ne viņa grēka, ne sievas grēka. Nezinu, kāpēc notika tā, kā tas notika. Un reizēm, tas, ko mēs arī mācam, reizēm praksē notiek citādi. Reizēm. Ir kāda gadījuma, un tāda, tāpēc arī grāmatā ir Ieva grāmata Bībelē. Tas nozīmē, ka tev šodien tavā dzīvē ir iespējamas nelaimes, pārbaudījumi, ciešanas un grūtības. Un pastupē tā patiesībā nebūs vainīgs. Vai tas tev ir nomierina, vai tas tev tomēr dara uztrauc tevi? Kā tad tā? Manā dzīvē var notikt neparedzamas lietas. Viņu dzīvē tā notika. Un šajā gadījumā, piemēram, pirms komunisma, ja padomju Savienības okupācijas, daudzi ticīgie izbrauca uz ārzemēm. Esmu dzirdējis par baptistiem, kuriem bija kādi savi pravieši, vai man tā šiet, tas bija par baptistiem runa bija. Viņi pravietoja. Sarkanais pūķis nāk. Pirms, padomju, Savienība okupēja Latviju. Viņi ar veselām draudzēm izbrauca uz Brazīliju un citām vietām. Un vēl tagad viņi tur dzīvo Brazīlijā. Viņi savas komunas tur ir. Viņi izbrauca. Vai nepareizi darīja? Ja viņi paliktu, vadītājs visus vai no noslapkavotu, vai no izsūtītu, draudzi izlīdinātu. Padomju laikā draudzē būt bija praktiski neiespējami šeit. Tad tas nebija patiesi par viņu vainas dēļ, ar viņiem bija jāsāja savu dzimteni, jāsāja. Nu, draudzi gan viņi neatstāja, viņiem visi draudzi aizbrauca, piemēram, bet daudzi atstāja arī draudzi. Tad reizēm ir neizskaidrojumi, kāpēc tā tieši, bet tā notiek un cieši arī ticīgie. Bet tik tālu tā ir normāli, interesanti bija. Es cenšos stāstīt interesanti. Un starp citu man skolā, es nemācījos labi, bet atstāstījumos man bija vislabākās atzīmes. Es mierīgi varēju. Man stundās, vēstures stundās, es neko nemācījos. Es dabūju normālas atzīmes tikai ar to, ka noklausījos to, ko skolotāji man stāstīja. Un pēc tam mierīgi varēju atstāstīt un dabūt atzīmi. Tā kā es mierīgi atstāstīšu to un to visu rutas grāmatu. Un centīšos tā, nu, izdarīt to, nu, tā kā Sandija. Tā kā Lusis. Nu, viņi mums diktori. Viņi runā tur ar visām galotnēm. Labi. Un tēma, neaizmirstiet, ir kāda? Mans Dievs un mana draudze. Un šīta ģimene izbrauc uz Moāba zemi, uz ārzemēm, un dzīvo tur. Jo šajā zemē viņi bija pēduši, viņi iztika. Un dēli tiek izprecināti pie Moābiešu sievietēm. Divas Moābiešu sievietes. Vienu sauca Orpa, otru sauca Rute. Taču pēc kāda laika nelaimes turpinājās. Es tā aizmirsu vārdu. Elimelehs nomira. Tātad Naomijas vīrs nomira. Taču palika divi dēli, un dēli bija precēti. Taču vēl pēc kādiem 10 gadiem nomira arī abi dēli. Un viņa palika viena. Un tajā laikā palika bez vīrieša, bez vīra. Nu, tas bija gan drīz vai beigas. Un ja palēja bez vīra, tad ir dēli, kas gādā. Šo arī dēli nomira. Viņa palika absolūti viena.
Taču viņai bija arī vēl divas vedeklas, Orpa un Rute. Un Naomija bija mācījusi visu šo laiku savas vedeklas Dieva ceļos. Un runa iet par tieši par Ruti. Naomija mīlēja ar Dieva mīlestību Ruti, savu vedeklu, tā kā viņa iepazina Izraela Dievu. Saproti? Viņa rūpējās. Un pienāca brīdis, kad Naomija nolēma, kad viņa dosies atpakaļ uz Izraelu, uz Benjamīnu, jo dzirdēja, ka krīze ir beigusies, un viņa var atgriezties savā zemē. Viņa ņēma savus vedeklus un devās ceļā. Un ceļā esot, viņa pārdomāja, nu kāds būs liktenis šīm meitenēm abām. Viņas bija sveštautietes, moābietes. Nu, tas, kas varēja notikt ar viņām tur Izrēlā, kur patiesībā bija anarhija, viņas nu, labākā gadījumā varēja padarīt par verdzenēm. Viņa teica, griezieties atpakaļ, ejiet pie sava tēva un mātes, apņemiet savus vīrus un dzīvojot laimīgus. Orpa tā arī izdarīja, taču Rute teica šādas vārdas. Rutas grāmata 1, no 15 līdz 17. Naomija saka Rutei, lūk, tava svaina ir atgriezusies pie savas tautas un pie saviem dieviem, dzirdi? Pie savas tautas un pie saviem dieviem. Dzirdi? Palikt Moābā nozīmē, palikt pie dieviem, bet ne pie dzīvā dieva. Pie savas tautas un saviem dieviem. Seko arī tu savai svainēji. Taču Rute atbild, nespied mani tevi atstāt un no tevis aiziet, jo kurp tu iesi, es iešu. Un kur tu mitīzi, es mitīšu. Un tava tauta būs mana tauta, un tavs dievs būs mans dievs. Un dieva tauta, pārstā nozīmē jaunajā derībā, ir dieva draudze. Saka, dieva draudze. Rute saka Naomijai, es atstāšu savu tēvu, vecos draugus, savas mājas, visus elkus un grēkus. Es iešu līdz tev, es atzīšu tevi par līderi, tu mācīji man Dieva ceļus, un tava draudze būs mana draudze, un tavs Dievs būs mans Dievs. Saki, te ir mans Dievs, un te ir mana draudze. Un no šī te lēmuma, no šī brīža sākot, sākās svētības. Svētības, un tādas svētības, kuras Naomijai, ne Rutei, pats sapņos nerādījās. Un viņi dodās uz Izraela zemi. Tur nav aprakstīts tieši, kur un kā viņi tur dzīvo, taču viņam nav nekā. Un Rute saka, es iešu kāda tīrumā un lasīšu vārpas. Jo pastāv, viņa Naomija bija iemācījusi Rutei Dieva likumus, un Izraelā bija Dieva likums. Ka nabagiem un atraitnēm un šādiem cilvēkiem, kam nekā nav, viņi drīkstēja iet, tur, kur kombainis nopļāvīt, nu nebija kombaini, pļāvēja pļāva, viņi drīkstēja gar lauka malu nosīt sev, nu pārtikai. Reizēm pat bija cilvēki, kur atstāja speciāli, tur nenopļaut stūrs kaut kādas un malas, lai šiem cilvēkiem būtu arī, nu, salasīt labību, ko viņi varētu pārtikt. Un viņi devās meklēt šo te pārtiku un lasīt. Un nevis nejauža, bet tas ir kā krievis pravidiņie božē. Tas nozīmē, nu, tas bija Dieva plānā, ka viņa lasīja šīs te vārpas cauru dienu un lasīja kāda Naomijas radinieka tīrumā. Un viņa vārda bija Boaz, saki Boaz. Seko līdz uzmanīgi, šim stāstam ir laimīgs beigas. Galīgi laimīgs beigas. Viņa nelaimīgs sākums, ciešanas. Neizskaidrojams nelaimes. Taču Dievs, tavas nelaimes pārvērš svētībā. Lai kā tev šodien šķiet,
finansēs, mājas grupiņā, attiecībās ar Dievu, attiecībās ar cilvēkiem, raksturā. Tev šodien varbūt šķiet, kāpēc tāds sots man par to, par šito un tā tālāk. Kāpēc man neveicās un neiet draugs? Ja te ir tavs Dievs, un te ir tava draudze, un te ir tavi līdri, tad viņš tavas nelaimes pārvērtīs svētībā. Dievs lieto šīs nelaimes. Amen. Un tā nav laba ziņa? Ja šodien tu nespēji valdīt savu raksturu, netiec galā. Bet tu cīnies, un te ir tava draudze, un te ir tavs Dievs. Tad Dievs vērtīs tavas nepilnības svētībā. Āmen. Mans Dievs, mana draudze. Vai cik vienkārši patiesībā. Boaz, tātad pastāvēja vēl kāds Dieva likums. Ja nomirā brāļa sieva, brāļa vīra, šajā gadījumā nomirā Eli Meleks. Un ja viņam ir brālis, Eli Melekam brālis, tātad šim brālim ir jāņem šī nelaiga sieva un jāgādā par viņu. Saproti? Jāprec, brāļa sieva. Kāpēc tā? Dievs tā iekārtoja, lai katrs cilvēks būtu aprūpēts. Saproti? Un šis te Boaz nebija gan brālis, bet radinieks. Un kad Boaz pamanīja šo meiteni, kas viņa laukā strādāja, viņš prasīja kalpiem. Boaz bija bagāts. Viņš bija turīgs un bagāts vīrs. Un šie raudzīja šodien meitene Ruti, kas strādāja un jautāja, kas tu esi. Viņa pateica savu vārdu un Boaz jau bija dzirdējis. Viņš bija dzirdējis par Ruti. Viņš teica, jā, es zinu, kā tu atstāji savu Dievu, kā tu atstāji savu tautu un pievienojies mūsu Dievam un mūsu tautai, lai Dievs tevi svētī. Par visu to, ko tu esi darījis Naomijai, sakodams viņai. Viņš to novērtēja un Boaz bija dievbīgs. Un viņš teica kalpiem, ļaujiet viņai ne tikai tur gan malām lasīt, bet aiz jums un speciāli atstājiet viņai kūlīši tur. Nu, galīgi uz šariņu. Pilnīgi uz šariņu. Lai viņi iet jums pakaļ, lai lasa, un jūs nenolasiet visu, bet atstājiet arī viņai. Un kad viņai gribas dzert, tad viņa dzer no jūsu ūdens. Īsāk sakot, viņš gādāja par viņu. Viņš gādāja par viņu. Un viņš, Rute gādāja par savu vīru māti, mirušā vīru māti. Iesākumā Naomi mācīja viņai Dieva ceļus. Tas šodien Rute gādā par savu māti. Un Naomi pamāca Rute, klausies, šis te Boaz mums vajadzētu tā izdarīt, lai viņš ņem tevi par sievu. Jo man rūp tavs liktenis. Un tad tu tā aprastīsi, kā to viņa darīja. Viņai bija jāiet pie darbā, un pie darbs ir tāda telpa, tur saimniecības telpa, kur Boaz tur bija apgūlies pēc darba, uzvilcis svētku drēbes, sasmaržinies, tur sasvaidies, un nogulies pie viņa kājām. Nu, paņem segu, nost no kājā, un apgūlies pie kājām. Nu, es nezinu, laikam tāda tradīcija bija viņa. Un viņa tā izdara. Un Ruta teica, visu, ko tu man teiksi, es darīšu. Dzirdi? Rute teica savam līderim, visu, ko tu teiksi, to es darīšu. Kurus Dievs svētī? Tie, kam ir savus Dievs un sava draudze, savi līderi. Un ko viņi teiks, to es darīšu. Un ne jau, ko viņi cilvēcīgi teiks, bet mēs zinām, ka draudzē visi sakārtos pēc Dieva gribas un prāta. Un viņa iet un apguļās. Nu, tur varēja visādi beigties. Viņa rakmeņiem varēja nobungāt, visādi varēja beigties. Viņa apguļās pie kājām un Boaz naktī pamosās. Kas tu tādu tur esi? Rute. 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 Cik un Rute saka, ņem mani savā paspārnē. Ņem mani savā paspārnē. Nu, gādā par mani tā, mēram. Un viņš saka, vai cik labi meitiņi, viņš saka. Saka, vai cik labi meitiņi, ka tu neizvēlējies tos jaunos pārgalvīgos čaļus.
Un vienalga, vai viņi bagāti vai nabagi. Cik labi, ka tu izvēlies mani tādu nopratnušu vīru. Nevis jaunos guļķus. Un viņš saka, es kārtošu visu šo lietu. Es pirkšu visu tos tīrumus un nopirkšu. Nu, tur bija tā vesela sistēma. Jānopērk bija tīrums no Naomijas un kopā ar visu to atrēdi. Taču viņš saka, bet zini, bet es neesmu brālis. Man nav tiesības uz tevi. Ir kāds cits tuvāks radinieks. Viņam ir tiesības. Bet es mēģināšu kaut ko darīt. Un viņš iet vārtos. Nu, vārti bija tā vieta, kur sapulcējās tie pilsētas visi vecaji. Nu, dome, faktiski. Rasta iesnieguma domē par to visu. Viņš sauc šo te radinieku tuvāk un saka, klausies, ir tāda lieta. Naomijā ir tīrums. Viņu vajag, viņš ir pārdošanā. Nu, kad viņa devās prom no Izraela, viņai palika tīrums tur. Tur bija savi likumi Izraelā. Viņš saka, jā, es pirkšu. Ok, es pirkšu. Bet tev līdzināks atraipu Rute. O, nē, es nepirkšu. Tas skādēs manam mantojumam. Kādā ziņā? Nu, tādā ziņā, kad viņam nāksies dalīties ar mantojumu. Nu, finansiāli izdevumi, pērkot tīrumu kopā ar atraitni. Tīrumu pirkt, tas ir normāli vēl. Tas atmaksāsies, bet tā Rute, kaut kāda atraitne, neatmaksāsies. Taču bija Dieva likums. Un viņam bija jāņem šī te meitene. Viņš neņēma. Bet Boaz saka, tu neņem, ok, es viņu ņemu. Viņš ņēma viņu par sievu. Boaz ņēma viņu par sievu. Un tur tā vienkārši rakstīts ir. Viņš gāja pie viņas. Viņš iegāja pie viņas. Un viņam piedzim dēls. Un vārdu iedeva dēlam. Obeds. Ka nesamēlo, jāpaskatās precīzi. Ir Obeds. Obeds, tieši tā. Vārdu deva Obeds. Un zini, kas ir Obeds, šis dēlīņš? Kas par auklīti kļuva? Par auklī kļuva Naomija. Tad viņa deva auklēt to dēlu. Faktiski tas bija tā kā viņas dēls. Kā Naomijas dēls arī. Lai turpinātu dzimtu. Jo viņa bija viena palikusi. Saproti? Lai turpinātu dzimtu. Rute bija... Labi, es lasīšu no Bībeles. Naomija paņēma bērnu, ielika viņu savā klēpī un kļuva tam par aukli. Un kaimiņienes deva viņam vārdu. Sacīdamas, dēls ir dzimis. Tas ir no pēdējā nodaļā, 4. no 16. panta. Dēls ir dzimis. Viņas nosauc to par Obedu. Tas bija Dāvida tēva Isaja tēvs. Šie ir Pereca pēcnācēji. Perec bija Hecrona tēvs, Hecrons Rama, Rams Aminādaba, Aminādabas Nakšona, Nakšona Salmona, Salmons Boasa, Boas Obeda, Obeds Isaja, bet Isaja bija Dāvida tēvs. Rute ir Dāvida vecmāmiņa. Vecmāmiņa Dāvidam. Jēzus ir Dāvida sakne. Un mēs esam Jēzus sakotāji no viņa piedzimuši. Amēn! Viena meitene izmainīja pasauli. Tu dzirdi? Viena meitene, Rute. Kura teica, šis būs manas dievs un šī būs mana draudze. Bet viņas lēmums nenotika pats no sevis. Naomija bija viņas skolotājs, mammas vietā. Aprūpēja viņu palīdzē un rādīja Dievu ceļus. Naomija rūpējās par Ruti. Lūk centrs Bībelē. Mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Mīli Dievu no visas sirds un dvēseles. Un savu tuvāko kā sevi pašu. Naomija mīlēja vienu cilvēku. Ar Dieva mīlestību ne savu. Vienu cilvēku. Un mīlēja tā, ka Rute pati izdarīja lēmumu. Es gribu šo Dievu. Es gribu šo draudzi. Es gribu būt šajā draudzē. Es atstāju tos pagānu Dievs. Es atstāju tos pagānu draugs. Es atstāju visu to veco dzīvi. Es sakoju Tev. Un visu, ko Tu teiksi, es darīšu.
Lūk, kur sākās atmodas. Un es tev saku, šī vieta ir atmodas kalve. Saki, atmodas kalve. Un lūk, kur sākās tavas svētības. Lūk, kur tava bāsi. Lūk, kur tava labība. Lūk, kur tas viss, kur tavi dēli un meitas. Lūk, kur tevi Dievs sāk lietot un caur tevi cilvēki atgriežās. Kad tu izvēlies vienu un sāc viņu mīlēt. Izvēlies vienu un sāc viņu mīlēt. Viens cilvēks. Tikai. Var arī tā uzdot jautājumu, cik cilvēki vajadzīgi ir atmodē. Viens. Un nevis evaņģēlists. Bet tas, kurš mīl vienu cilvēku. Vienu. Bet tā kā mums ir vīzija caur 12, mums redzējums ir mīlēt 12 cilvēks. Bet sās ar vienu. Kā domā, Naomijai bija viegli mīlēt Ruti? Vai tu domā, ka tur toreiz, īpaši, kad tik daudz nelaimes, vīrs miris, bats un tā tālāk. Kā tu domā, vai viņiem nebija konflikts savā starpā? Nebija strīdi? Vai bija viegli mīlēt? Kā tu domā, vai kaut kāda šodiena atšķirās ar to dienu? Es domāju, ka apstākļi ir šodien labāki nekā toreiz tur. Un tev ir bērni. Vai bērnus vienmēr ir mīlēt viegli? Vai negribas uzbrēkt vienkārši? Būdēkšana. Kā ir? Negribas iencīt jūs sadot kādreiz. Paka par mani runā. Par mani viss. Ziniet ko? Visi mēs pārstāvjā esam grupiņās. Pasakiet man, pasliet rokas, ja? Pasliet rokas tie, kuri nav piedzīvojuši savā mājas rūpiņā nevienu konfliktu. Kas ir? Viens. Jau nav. Būs vēl. Vēl būs. Divi. Arī būs vēl, jā. Redzi? Visi ir piedzīvojuši. Nav piedzīvojuši tikai, kas tikko ienākos rūpiņā. Vēl nav redzējuši. Vēl nav redzējuši. Tev arī konflikti bija grupiņā? Jā? Briesmīgi bija? Ģimene. Nu, ir kāda ģimene, kas nav piedzīvojuši konflikti? Es zinu, Edgars ar Līgu. Mēs jau noskaidrojām visu jūsu tur lietu. Es jau visu zinu tagad, kā tas ir. Nu, kurš no jums kristietis būdams nav nekad sastrīdējies? Vēl tī nav, vai ne? Kurš šodien pirms paša dievkalpojuma jau bubināja jau te? Tas, kurš neslavēja Dievu. Tagad tu esi sabubinājies pirms dievkalpojuma, pēc tam stāvi kā staps. Vai tikko? Un paslavēt jau nevar, tu esi sagrēkojis. Ir tā vai nav? Jā! Tik un tā slavēšu, jo tā ir man dzīve, un tā es dzīvošu, tik un tā dzīvošu! Un slavēšu Dievu arī! Kas nepakļaujās draudzes mācībai, nepakļaujās Dievam, vadītājiem, nu, tā nav tava draudze! Un tas nav tavs Dievs! Amen! Bet Dievs lietos tikai tos, kam ir savs Dievs un sava draudze. Un lai kāda nebūtu tava situācija šodien, lai kam tu iet sauri, Dievs versīs tavu skumis priekā Marijā. Es mīlu jūs visus. Es mīlu jūs visus. Ha, tev viegli teikt. Tu mūs personīgi nepazīsti.
Tu pie mums mājās nedzīvo. Es zinu, ka es varu mīlēt. Arī tad, kad būšu jums blakus. Nu, dažas būs grūti. Bet es visu spēju tā spēkā, kas mani dara stipru. Es varu. Ja arī man kaut kas iekšā bišķiņ tur savārīsies, tas noteikti būs 5 minūtes. 5 minūtes. Nu, labi, 10. Nu, pusstunda augstākais. Manai sievai tas būs nu, 3 dienas. Ja? Man tas būs pusstunda, sievai 3 dienas. Bet tik un tā ierobežots tas viss būs. Ir tā, pēram. Tā jau labāk zinu, jā. Un par ko bijis prediķis? Par mīlestību patiesībā. Es mīlu jūs visus. Man Jānis šodien pienāk klāt, saka, es tev mīlu. Es tev Jāni mīlu. Amen. Mēs visi esam dažādi, un mēs neesam vienādi, taču mēs varam citu mīlēt, kā Kristus mūs ir mīlējis. Un mēs varam pieņemt citu, kā Dievs mūs ir pieņēmis. Arī cilvēki pasaulē. Es minēju par to, ka tu atstāji draugus. Jā, tu atstāji draugus, tu atstāji viņu dzīves vēru. Taču tu neatstumi viņus, ja viņi grib nākt pie Jēzus. Izvēlies savu cilvēku un sāc viņu mīlēt. Tūliņ nodemonstrēsim klipiņu. Man nav autortiesības tam klipam, bet man tas pilnīgi vienalga ja viss ir. Mums te bija tā drāma no Igaunijas, kad bija no Somijas, vai kur viņa bija mums. Viņa neļāva filmēt, viņa teica tā drāma no Kanādas, tur autortiesības. Ilgi viņš tur man tur, nu, tur. Es teicu, es neko nezinu nekārši jūs autortiesības, mēs filmēsim. Un pienās tā diena, mūsu kameras stāvēja, mēs filmējām, mēs ielikām internetā, mēs ierastījām diskus un neņemam vērā nekādas autortiesības. Zini, kāpēc? Tāpēc, ka, nu, autortiesības pieder Dievam uz evaņģēliju. Amen. Ne, es viņu saprotu arī, bet ne šajā gadījumā. Ne šajā gadījumā. Un to klipiņu veidojies, kāda meitene ir. Es vienkārši viņu novilku no YouTube. Un latviski smuki viss būs. Man uzrunāja klipiņš, man tieši viņam vajadzēja šodienai. Un arī dziesmiņi būs angļu valodā, un tie dziesmas vārdi būs izlūkoti ar latviešu tekstu. Face to Jesus in a little orphan girl. She was standing in the corner on the other side of the world. And I heard the voice of Jesus gently whisper to my heart. Didn't you say you wanted to find me? Well, here I am. Here you are. So what now? What will you do now that you found me? What now? What will you do with this treasure you found? I know I may not look like what you expected, but if you remember, this is right where I said I would be. You found me. What now? And I saw the face of Jesus.
Jesus down on 60th Avenue. He was sleeping in an old car while his mom went looking for food. And I heard the voice of Jesus gently whisper to my soul, "Didn't you say you wanted to know me? Well, here I am, and it's getting cold. So what now? What will you do now that you found me? What now? What will you do with this treasure you found? I know I may not look like what you expected, but if you remember, this is right where I said I would be. You found me, yeah. So come and know. Come and know. Know me now. Come, come and know. Know me now. Whoa, come and know. Come, come and know. Know me now. Come, come and know. Know me now. What will you do now that you found me? Dievs neuzrunā tevi parūpēties par kādu no viņiem. Uzrunā vai ne? Halo! Jā. Tad paņem un rūpējies. Paņem bāreņu meitenīti. Paņem bāreņu puisīti. Un rūpējies par viņu. Apģērb, pabaro. Tas neattiecas tikai uz bērniem. Tas attiecas uz jebkuru cilvēku. Ņem un rūpējies. Paldies Tev, debes Tēvs. Tu esi mīlestības Dievs. Tu esi pilns žēlstības, līdzjūtības. Tu esi mūsu aicinājis, Tu esi mūsu mīlējis. Tu esi aicinājis mūsu mīlestībai pret cilvēkiem. Tad palīdz mums mīlēt. Mīlēt tos, kas atstumti, pamesti, kas trūkumā, kas bēdās. Sniegt viņiem palīdzīgu roku. Mīlēt tādus, kādi viņi ir. Un paldies par tiem cilvēkiem, kuri jau ir, kurus es varu mīlēt, par kuriem es varu rūpēties. Es pateicos par katru cilvēku draudzē, par katru cilvēku manā grupā, manā komandā, kas var gādāt, var rūpēties, kas var rādīt tavus ceļus. Un es lūdzu, lai katrs viens no viņiem kļūst tāds pats, tāds kā tu, kungs. Jo tīri un neaptraipīti kalpošanam Dievam ir rūpes par atraitniem, par bāriņiem. Mēs redzam Tavu sevi, mēs redzam Tevi katrā cilvēkā. Katrā cilvēkā, kuram ir vajadzība. Mēs Tev pateicamies par Naomi, par Ruti. Par Naomi, ka viņa mīlēja savu vedeklu. Ka viņa rādīja ceļu pie Tevis. Mēs Tev pateicos par Ruti, ka viņa pieņēma savu lēmumu. Ka Te būs viņa tauta. Te būs viņa Dievs. Slavu Tev par Boasu, kurš bija dievbīgs un rūpējies par šo meiteni. Par dēlu, kurš dzima. Paldies par šiem cilvēkiem, ar kuriem Tu nāc, Jēzu. Tu nāc virs zemes, Tu sagatavoji savus mācekļus. Un Tu mīli. Tu mīli savu cilvēkiem. Tad nu lieto mūsu. Mūsu rokas, mūsu kājas, viss, kas mums ir, kad mēs esam, ka mēs nepaņemam garām cilvēkiem ar vajadzībām, ka mēs pieņemam viņus, uzņemam viņus, svētījam, rādam Tavus ceļus. Slāvu Tev, kungs!
tu esi labs, tu esi dzīvs. Es tev pateicos par izmainītām dzīvēm. Par izmainītām dzīvēm. Un māc man mīlēt. Es zinu, kas man tikai sācis to darīt. Ka man ir vajadzīga tava palīdzība, tava vadība. Es zinu, ka man reāli pašam nav bijis neviena, kas prastu to darīt tā, kā tu gribēji. Taču, kungs, tu mani mīli. Un tu mani palīdzi mīlēt cilvēks ar tavu mīlestību. Ka mēs katru spējam to. Slavu tev par to, ka te ir atmodas kalve. Ka no sirds uz sirdi izplatīsies tavs vārds, tavu mīlestību. Slavu tev, kungs. Slavu tev, mīļais Jēzu Kristu. Tu esi mans glābējs, tu esi mans dziedinātājs, tu esi mans ārsts. Tu esi mans vadītājs un mans līderis. Un palīdz mums katram saprast, ka būt draudzē nozīmē būt ar tevi, uzņemties atbildību, atskaitīties, ļaut sevi mīlēt, ka tas ir tavā plānā un ka tā ir tava mīlestība. Ka mēs to spējam izmantot katrs, katrs. Jēzus, slāvu Tev! Slāvu Tev, mūžīgais Dievs! Pieskries katram! Tu mūs uzrunā! Tu mūs uzrunā! Amen!